Maljorkas pirmajā sērijā jūs redzējāt mūsu viesnīcu, kurā dzīvojām 2 naktis, restorānu jūras krastā ar burvīgu skatu, vairākas pludmales, Kaptepera cietoksni, stalaktītu alus un lielo interviju ar Aneti Burvi, kas jau vairākus gadus dzīvo Maljorkā. Es viņam sataisīju kabačus un augsto zupu, viņam ļoti garšo, rolmopši, jā. Bet šajā sērijā mēs parādīsim un pastāstīsim par mūsu pirmajiem iespaidiem no pilsētas Magalufas. Kas te notiek? Dosimies pāri visai salai, kur baudīsim burvīgus dabas skatus, apmeklēsim atkal vairākas pludmales un satiksim vēl vienu latviešu meiteni Daci Vilciņu. Viņa mums izstāstīs, kā šeit klājas, parādīs vairākas skaistas salas vietas un kopā dosimies uz vietējo bāru baudīt tapas. Anetas mēs vēl neatvadījāmies, jo mēs pie viņas iegriezīsimies, domājam, pēc pāris dieniņām, jo tad mēs brauksim pastaigāt nedaudz vairāk pa pašu palmu, iepazīt vairāk pašu palmu. Es domāju, ka Aneta mums arī izstāstīs, kur mums vēl ieiet, ko apstīties, ko redzēt. Pēc 600 metriem izvēlieties nobrauktuvi pa labi. Bet patreiz mēs dodamies uz savu otro viesnīcu, kas saucās Florida Magalufas pilsētā. Esot baigākā jauniešu tusiņu pilsēta, to mēs šovakar redzēsim, iziesim. Tā kā mēs tur bijām jaunākiem, varbūt mēs tagad būsim vecāki. Izvēlieties nobrauktuvi. Vajag to saprast, gan vienu salas pusi, gan otru, tādēļ mēs tiešām esam izvēlējušies viesnīcas gan vienā, gan otrā pusē. Būtu labi, ja Elda pagrieztu tai navigācijas meitenē bišķi klusāk. Bet tad nezinos, kur brauks. Bet tūlītām pēc 8 minūtēm mums rāda, kad mēs jau būsim viesnīcā. Īstenībā man ir ļoti karsts. Elda saka, ka viņai ir augsts. Tad, kad vējš pūš, tad man ir augsts. Bet man ir karsts. Man viss šitas krekls viņu var izgriezt laikam. Kamēr mēs aizgājām apakaļ līdz stāvlaukumam, tiešām es esmu nosvīdis un man kreklu var izgriezt. Un tāpēc ātrāk gribās tikt līdz viesnīcai, ātrāk gribās nomazgāties pārvilku kreklu un sākt mūsu ceļojumā 3. dienu ar jaunu pilsētu, ar jaunu viesnīcu, ar jaunām emocijām. Ziniet, kāds katru vakaru ir jautājums? Nu, kāpēc bija jāēd atkal tik daudz vakariņās? Atkal mēs paēdām, atkal mēs knapi kustamies. Tu nevis mēs. Nu, labi, jā. Lēl teica, tikai nesaki pa mani, ka es arī tik daudz ēdu. Nu, labi, es nesmu, viņa neēda daudz. Tikai dažas kūciņas. Viesnīcu mēs parādīsim jums vēlāk, jo īstenībā atbraucām uz viesnīcu, kamēr mēs ievācāmies. Kamēr nolikām mantas. Pēc tam mēs atpūtāmies nedaudz. Tiešām nedaudz, kamēr pārrakstījām visus failus no kamerām. Un tagad paēdām vakariņas. Un izējam tepatām apskatīties netālu apkārtni Magalufas pilsētiņu, kā izskatās. Braucām šurp, jau redzējām, kad viss ir vienos bāros, kafejnīcās un kafijūšņikos. Tā kā iespējams vēl nav īstais laiks, lai izietu ielās. Ielās ir iespējams, ka šajā pilsētā sāk cilvēki parādīties vēlāk. Bet nu neko, šodien mēs iziesim nedaudz ātrāk, jo mums rīt āgri ir jāceļās un jādodās īra pāri atkal salai visai. Šeit jau, protams, visas vietējās mašīnas ir maziņas, tādas kā mūsu Fietiņš, vai nedaudz lielāks. Bet pirmīt redzējām pirmo reizi šeit X7, BMW X7 pabrauc garām. Un pēdējā brīdī pamanīju numuru, neticēsiet, Ukraiņu numuri. Vienīgais X7, kas ir, un tas pats ir no Ukrainas atbraucis uz Maljorku. Bet vienu gan es varu pateikt, kas vakaros te ir baigi forši. Nu, vismaz tagad, maija vidū, tas ir, kad ārā vakarā ir silts. Tas gan ir forši. Es eju vienos šortos un krekliņā, un man ir tiešām ne tikai silts, es pat nedaudz arī svīstu. Īstenībā aizmirsām padalīties, kad Elda vakaru, protams, neizturēja, iegāja veikalā, nopirka 2 kostīmus, nevienu kostīmu, vienu kleitu. Nu, lūk, šis ir tas viņas kostīms, pagrozies. Spāņu stilā.
Un jau vairāk cilvēki gāja garām un pieminēja, jums ir baigi foršais komplektiņš, tā kā spāņi novērtē vietējo spāņu modi. Patreiz notiek pasaules čempionāts hokejā. Kā jūs domājat, cik televizoros šeit bārā varēja redzēt hokeju? Nevienā. Visur ir tikai un vienīgi futbols. Nevienā vietā nav hokejs. Šeit tie, kas laikam nemāk slidot, tie arī neskatās hokeju. Kurš grib vafelīti? Devītās klases izlaidums gaida, kad viņi laikam tiks skolas disenē iekšā. Kas tas ir? Latvijā 9. klases skolnieki parasti ņem kāds viesunams, lai atpūstos kopā ar vecākiem. Nu šādi atpūšās 9. klase. Angļi sabraukuši 9. klases izlaidumus svin. Kas vēl šeit ir ļoti daudz, tas ir tetovēšanās saloni. Viss viens pēc otra, tikai tatu. Tā kā, ja jūs domājat braukt šeieni, tetovēt, taisīt biznesu, iespējams, ka tas nesanāks, jo šī biznesa niša jau ir aizņemta. Lelde man neļauj filmēt, bet es nevaru izturēt. Tikko pagāju vēl vienam bāram garām. Es nesaprotu, tiešām nav skaistas un normālas meitenes, ko paņemt darbā, kas varētu strādāt par tām, kas aicina iekšā bāros un kafejnīcās un restorānos. Šausmās! Es neko neteikšu par viņiem, bet mani nedabūt nevienā klubā un bārā iekšā ar tādiem ievilinātājiem. Un tie, kas tur ārā citi stāvēja, nu labi, protams, daba mums ir devusi savu izskatu, to mēs nevaram mainīt. Bet, ja tu ej uz klubu vai uz bāru, tad savas baltās botas paņem un nomazgā. Viss ir netīrs. Ar kādām tikko skrēja pa purvu, ar tādām tikko atnāca uz bāru. Kas te notiek? Mēs esam savu morāli iesildījuši un savas smadzenes. Mums vajag visu sagramot to, ko mēs redzējām, tas, kas šeit notiek. Un tad droši vien, ka pēc pāris dienām tad mēs iziesim vēl vēlāk ārā un apskatīsimies, kas šeit notiek. Kaut kas mainījies. Jā, vai kaut kas ir mainījies, vai ne? Vai paliks tie cilvēki tīrāki un skaistāki, vai ne? Bet, nu jā, mums vajag 2 dienas, lai to visu sagramot. Labrīt, no rīta! Šodien mums ir tāda atkal ļoti gara, ļoti pilna, ļoti interesanta diena. Jā, jau ir karsts, ārā ir aptuveni 27 grādi. Tagad apmēram ir pāri 9, tikai tā kā vēlāk pēcpusdienā atkal droši vien būs 30 grādi. Bet patreiz mēs dodamies uz pludmali, Formentoru. Pēc tam mēs apskatīsim tātad salas ziemeļus, visu, kas saistīts šeit apkārtam Formentoram. Un šodien 3 mums atkal ir viena tikšanās ar latviešu meiteni. Daci. Ar Daci. Un izrādās Daci ir arī no mūsu pilsētas, no Dobeles. 3 mums viņi ir jāsavāc no viņas darba vietas. Tā kā līdz 3 mums ir laiks apskatīt šo rajonu. Un tagad tūlīt aiziesim apskatīties uz vairākiem interesantām skatu vietām un pastīties uz šeit uz apkārt. Un arī palaidīsim noteikti šeit dronu mašīnai līdz šeit tiešām ir ļoti, ļoti forši un fantastiski. Jau tagad mēs esam priecīgi, ka mēs esam uz šejienu atbraukuši. Īstenībā šo vietu mums ieteica Dace, lai mēs atbraucam un tā kā... Apkārt skraida vēl Kaziņas kalna.
šodienas ceļojums var sākties. Kaziņā aizmuk. Kuku. Un kas pats interesantākais, jau no rīta šeit ir ļoti daudz mašīnu un daudz cilvēku. Un vēl vairāk šeit ir riteņbraucēji. Mēs viņus satikām gan braucot lejā, gan braucot augšā. Tā kā sportistu šajā salas daļā ir ļoti daudz. Ja tajā, kur mēs esam Magalufā, tur ir vairāk jaunie, vairāk ir tusētāji, tad šeit tiešām ir ļoti daudz sportistu, kas sporto. Es domāju, ka viņi arī šeit brauc ar tiem riteņiem, bet pie skata. Te ir tā ceļa. Iespējams, jā, ka ir baigie skati. Ir serpentīna kalnā augšā, kalnā lejā. Un tūlītā mums pavērsies iespējams, ka baigie foršie skati. Jū, dēļ šitā vien te bija vērts atbraukt. Nedaudz augstums te ir. Skaisti ir ļoti. Jāuzkāp noteikti tur augšā. Tur jāuzkāp. Bieži jautā, kur es iegādājos video un fototehniku, tad vislabākās cenas un vislabākais piedāvājums ir Rīgā Promix veikalā. Tiešām. Gan laba apkalpošana, gan labas cenas. Gribējām aizbraukt arī līdz Formenturbākai, bet izrādās ceļš ir remontā un tur nedrīkst braukt pēc 6 km, jau viņš ir slēgts. Nu nekas, jāpaliek mums ir šeit pat Pludmalē. Uztaisīsim pikniku. Jā, uzēdīsim nedaudz, līdz paņemtās brokastu maizītes. Nedaudz pasauļosimies, sagaidīsim 2:30, brauksim pakaļ Dācai un tālāk nodosim sevi pilnībā šodien vakaram Dācai. Dāca arī teica, ka Alkūdijā ceturtdienās esot tapas dienas. Takas vai tapas? Tapas viņiem. Tapas, jā. Tā kā šodien droši vien, kad izbaudīsim kaut kādu tapu. Nu, ritīgi veiks. Bet esam jau pašā Pludmalē un es jau redzu
zaļa, gan ūdeni. Tiešām sajūta ir, kad mēs esam atgriezušies Meksikā. Arī tāpēc, ka tie salmi, tie saļošanās. Skatieties, kādas krāsas. Baigās krāsas. Varētu teikt, ka šī pludmale patīk mums vēl vairāk. Šitā jau riktīgi tuvojas 5 zvaigznēm. Nepavēlti saka, ka šī pludmale esot viena no skaistākajām, viena no foršākajām, kur arī atpūšoties ļoti daudz dažādas pasaules zvaigznes. Atradām vietu, kur uztaisīt savu pikniku. Vēl te var saulītē sēdēt, pasauļoties. Man būs labi ar patām ēnu. Bet apskaties, jā, kāds mums šeit pavarās kāds piknikam. Ūdens kāds. Te patām jau arī pludmale ir. Uz vienu, uz otru pusi. Tāda apetīte ir. Tāda apetīte šajā skatā ir, jā. Tādā vietā reti, kad sanāk uztaisīt. Brokastu buķiki. Labu apetīti. Garšīgi. Un tie skati. Esam atbraukuši jau uz pilsētiņu, kur Dace strādā, nolikām pie viņas viesnīcas savu automašīnu, kabrioletu. Tā var saukt. Jā, un tagad dodamies. Mums ir 2 stundas laika, kamēr Dace vēl strādā viesnīcā, mums ir 2 stundas laika, kamēr viņa beigas darbu šodien. Tad mēs varēsim pasēdēt kafejnīcā, parunāt, papļāpāt, mēs iepazīstināsim jūs ar viņu, mēs uzdosim viņai atkal daudz dažādus jautājumus, kā viņa šeit ir nokļūsi. Bet patreiz mēs dodamies uz pludmali, vēlreiz pasauļosies, pagulēs šeit mierīgi. Es atkal atradīšu kādu foršu vietu, ko Dace ieteica, kad var uzlidot ar dronu un tad daudz ko smuku redzēt. Tā kā jā, 2 stundas mums ir brīvs laiks, un mēs vēl ejam un spriežam. Mums arī ir bērni, mums arī viņi izaugs. Un ja viņi, piemēram, izdomā, es te tagad gribu dzīvot Amerikā, vai Spānijā, vai Austrālijā. Nu, nezinu. Patreiz, kamēr viņi mazi, viņus galīgi laist projām negribās. Protams, kā būs, ka viņi izaugs lieli, to mēs nezinām. Bet, nu, dzīve saliks visu pa saviem plauktiņiem, kā saka, viss notiek uz labu. Un kamēr mēs kavējam laiku un kaut ko mēģinam runāt un muldēt, mēs esam pakavējuši laiku tik ilgi un esam jau pie pludmales. Un tiešām šeit ir skaisti. Skatieties jūs arī. Jā, un atkal tas foršais ūdens. Vau, un tur tālumā tās klintis. Tur baigās vilnas Nu, reāli paskaisto, nu ko lai saka? Nu, forši. Sako. Skatījos YouTube ļoti lielu skatījumus savāc tie video, kur vienkārši ir iziet cauri pludmalē. Es arī it kā varētu iziet cauri pludmalē. Vienalga kādai, arī parastai. Bet es skatos, ka te ļoti daudz meitenes guļ bez augšiņām, tā ka iespējams, kad mani nomētās ar smiltīm, tāpēc labāk laikam slēgsim ārā. Reku es jums ātri parādīšu, reku ir bez augšiņām. Hop, hop! Redzējāt? Neredzējāt? Pašvainīgi.
Beidzot esam Daci savākuši no darba, un Daci mums ir atvedusi uz Alkūdijas Porto Playa de Muro. Jā, un esam vienā ļoti jaukā restorānā. Un tagad iepazīstināsim ar Daci, un Daci izstāstīs, ko viņa dara tik daudz 1000 kilometru projām no mājām, kā viņai šeit klājās. Un vispār, jā, kā viņa šeit nokļuvusi. Varbūt no kurienes tu esi? No Latvijas, no Dobeles. No Tāpat kā jūs. Ei, tiešām, tu no Dobeles. Dobelnieks satiekās Maljorkā. Uz ielas nekad nesatiktos. Jā. Kā tu nokļuvi? Droši vien tas visvairāk skatītājiem interesē. Kāpēc tieši Maljorka? Kāpēc tieši Maljorka? Kā tu nokļuvi? Kāpēc izdomāji vispār aizmukt no Latvijas? Nu, es strādāju no darba no 9 līdz 5. Un man sāka iekļūt tādā rutīnā. Es domāju, jāpaceļo nedaudz pa pasauli, jāpaskatās kaut kas. Un tad es aizbraucu uz Turciju, un es atbraucu atpakaļ un bija Latvijā rudens, un es sapratu, ka es neizdzīvošu šo ziemu Latvijā. Un tad es sāku meklēt kaut kādas iespējas kaut kur citur dzīvot, un es iepazinos ar vienu spāņu meiteni Turcijā, kas man pastāstīja par iespēju būt brīvprātīgais ārzemēs. Un es sāku skatīties, es izdomāju, ka es gribu kalnus, es gribu siltu laiku, es gribu jūru. Un kaut kā tas viss, kas kopā sanāca, tas sanāca Maljorka. Un es gribēju iemācīties jaunu valodu. Es pat nezināju, kas ir Maljorka. Es vienkārši atbraucu uz šejieni un tad es iepazinos. Cik gadus jau tu esi šeit? Būs laikam jau 5. gads jau rīt. Bet tad, kad tu atbrauc šeit, bija kāds, kas tevi sagaida, kāds pazīstams? Tas bija tikai no aģentūras, no brīvprātīgo, Eiropas brīvprātīgo, Erasmus brīvprātīgo. Kur tu uzreiz sākumā dzīvoji? Teltī jau nebija jādara? Mazā istabiņā man bija gulta, un man bija galdiņš. Ja es izlaidu to gulti, man atbrauc latviešu meitenes ciemos. Mēs to gulti izlaidām, bet man nebija vairs, nevarēja attaisīt durvis. Es tādā mazā istabiņā dzīvoju. Bet par ko tu sāki strādāt uzreiz pašā sākumā? Tā bija brīvprātīgais ar bērniem, vasaras skola un caurām dienām pludmalē mācīja angļu valodu. Bet ko nozīmē brīvprātīgais? Tas nozīmē, ka tu strādā brīvprātīgi, tev neviens nav piespiedis un tu par to nesaņem algu. Es saņemu, man atmaksā dzīvesvietu, man atmaksā, tā kā man kaut kādu kabatas naudu samaksā. Un Pusdienas, jā. Un aliņu vienu. Nu, tas ir tajā kabatas naudā iekļauts. Bet, kaut kā jau laikam kaut kādiem ietaupījumiem jābūt, tā jau nevar. Nevar jau bez tā. Bet cik ilgu laiku tu kaut kādā sāki meklēt citu darbu? Nu, man bija tas līgums 1 gads. Un tad es atbraucu oktobrī, un nākamajā oktobrī tad jau sāku atradu vienu darbu golfa laukumā. Bumbiņas pienest? Nē, tā kā tenisa žinesti. Golfa laukumā es strādāju, tur tirgoju biļetes uz aktivitāti, tur bija tādi, kur $1 000 varēja vinēt. Kāds vinnēja arī? Nē. Bet varēja Tas bija vinēt. hole in one, tas nozīmē, ar vienu sitienu tev jātrāp iekšā. Jā. Un pēc tam jau es atradu darbu uz īpašuma apsaimniekošanā. Angļu firmā, kas mani uzņēma ļoti laipni. Un tad es tikai pagājušā sezonā beidzu ar viņiem darba attiecības. Un tagad sāku izdomāt, ka es gribās pa hoteļiem kaut kādiem, par viesnīcām uzzināt, kā darbojās viesnīcas un kā varbūt kaut kā izdomāt. Savu viesnīcu kādreiz atvērt. Varbūt, nekad nevar zināt. Nu jā, protams. Iemācīties kaut ko jaunu. Katru sezonu kaut ko jaunu iemācīties. Bet tu kā atbrauc tā dzīvoji visu laiku šitajā salas pusē, jā? Jā, visu laiku. Un es arī biju doma pārvākties kaut kādā brīdī uz Palmu, jo tur vairāk darba iespējas un vairāk pazīstama, vairāk latviešu tur ir dzīvo, bet nē, es laikam palikšu tepat Portupojensā. Un ziemas sezonā atkal ko tu dari? Šajā sezonā es biju Latvijā uz 3 mēnešiem aizbraukušas, bet ģimeni satikt un Tāpēc, ka Covid laiks bija un bija tāds klusums. Un tad gribējās tomēr aizbraukt uz mājām. Mājas, tad tev tomēr ir Latvija? Vai šeit ir mājas? Kuras tev skaitās mājas? Es pat īsti laikam nezinu. Latvija jau laikam būs vienmēr mājas. Bet, laikam jau es tagad šeit dzīvoju.
No tavu nākotnes tāda plāna un vīzija saistās viss ar Maljorku? Jā. Nu, nav doma tāda, kad atbrauks mājā un tagad būs slēpošanas instruktors Gaiziņkalnā. Pārāk augsts ir Latvijā. Nē, es laikam pieradu pie tās citas kvalitātes no dzīves un citas kultūras un citas veida cilvēkiem, kad es aizbraucu tiem 3 mēnešiem uz Latviju un tas bija man tāds. Bet tu arī jūti, ka cilvēkiem stresa līmenis ir zemāks arī pašai. Latvijā visi skrien, visi ir vāveres ritenī. Tas gan, jo, piemēram, es aizbraucot uz Latviju, es ieraugu, ka cilvēks nāk man pretī, es viņu sveicinu, jo šeit visi, jebkuru vietējo sveicinu. Man Latvijos man skatās, ko tu man sveici, tu man pazīsti. Viņa jau blondīne. Un man vecāki arī šeit, viņi iemācīs, ka tu, ja tu gājēji pāri, tu pasaki paldies. Jā. Vai arī, ka tu gribi kādu palaist mašīnai priekšā, tu saki, lūdzu, es tevi palaižu. Un man tās to pašu darīja Latvijā, uz viņu jocīgi skatījās. Cik bieži tev brauc vecāki ciemos? Nu, vismaz vienreiz gadā. Atbrauc. Draugi? Sākumā braucu diezgan daudz, bet tagad jau arī, kontakts jau pazūd un vairāk jau es esmu pārspāņojusies un vairāk jau šeit laikam tie draugi. No ģimene labprāt arī? Ģimene bērnus, ja būs, tad nākotnē viss ir šeit, ja? Jā, no spāņu puisis, domāju, ka jebkurš gribētu sacīt. Bet, Maljorka jau laikam nesaistās ļoti ar tiem riktīgi skaistajiem ģimeniskajiem, tiem īstajiem, jā. Jā, mačo spāņiem. Viņi ir maziņi un nerunā īstā skaistā spāņu valodā pēc maniem skatījumiem. Un kas, piemēram, ir tas, kas tev pietrūks no Latvijas? Ēdiens. Nu, ir tomēr, jā, kaut kāds mammas kotletes un kaut kas. Mamma vienmēr ar kotletēm sagaida lidostā. Tēvs ar Valmieru muižu saliņu un māte ar kotletēm tā man sagaida. Tad tu pēc smaržas atgriezies mājās pēc smaržas. Ja fāteris atver aliņu, mamma izsaka, tad tev atgriezies. Tāds, rosolu, protams. Tā visiem, kas visi ārzemēs ir, visiem vienmēr pietrūkst ēdiens. Augstā zupa, rupmaize. Krējums, majonēs. Man tās gaisa mērcīt. Viss ir, bet kaut kas savādāk. Kas ir varbūt no ēdiena, kas ir tāds, kas tev pirms tam Latvijā negaršoja, vai tu pat nebija pagaršojis, kas atbraucot šeit tev ir baigi iegaršojies? Es laikam, jebkas, ko es šobrīd ēdu, es nekad mūžā nebūtu ēdus pirms atbraucu Spānijā. Piemēram, šodien mēs ēdām baby squids un garnels, nekad mūžā nebūtu viņiem pat skatījusies. Bet tas jau tās garšas laikam mainās kaut kā. Bet tu mājā pat arī gatavojies? Jā, bet es laikam pa latviskai metodei joprojām gatavoju. Karbonāda ar izcepu. Vistas filē. Es kaut kādas tās metodas esmu bišķi paņēmusi no spāņiem, bet ir kaut kas, ko es arī esmu pamācījusi, arī kā savādāk gatavot, kādas ir vieglāk, kā gatavot, mēs nekad nebūtu iedomājušies. Bet tagad tie dzīves apstākļi, tu nedzīvo viena, jā? Jā, es dzīvoklī dzīvojam 2 cilvēki, vēl suns. Bet šeit, ja tu esi viens pats, tu neiespējami. Cik maksā dzīvoklis? 600 eiro, 2 stāv dzīvoklis, tas vēl ir īrēt, tas ir ļoti lēti. Piemēram, ja kāds izdomā, es gribu tagad vasaru, es normāli dzīvoju Latvijā, un ziemā es gribu arī siltumu. Piemēram, ir iespējams, ka atbrauc uz šejienu un izīrēs, no oktobra līdz martam, piemēram, dzīvokļi. Ir tādi ilgtermiņi. Tas nav ilgtermiņi, tas īstermiņa pusgadu. Var, jā? Ir ļoti daudz tādi, kas brauc šeit uz ziemu. Es zinu, pat man vēl bija pazīstamie. Viņus iepazinu šeit, kad viņi aizbrauca, tad, kad sezona sākās. Jo viņiem beidzās īres līgums un viņiem bija jābrauc mājās, jo arī dzīvokļi ir arī lētāki. Un tu arī vari dabūt pie jūras dzīvokli par labu cenu. Nesezonas laikā, jā. Tu teici, arī ir daudz latviešu. Tev bieži sanāk tikties vai kontaktēties šeit vispār Maljorkā ar latviešiem? Nē, nesanāk gandrīz. Nav tāda latviešu tusiņa, jūs neuzturat tādu savu komūnu kaut kādu latviešu? Man ir vienīgās komunas ir spāņu komunas un angļu komunas. Man nav nevienu latvieti. Es šeit nepazīstu. Vienīgi, man liekas, tu esi diezgan aktīvi tajā Facebook grupā Latviešu Maljorkā, jā? Es mēģinu viņiem palīdzēt. Ja tur jautājumi, es zinu atbildi, kāpēc gan neatbildēt. Bet ir arī bijuši tādi sveši, kas, piemēram, tajā
Facebook grupā pamana, ka tu atbildi un tu uzraksti, klausies, es būšu tur, vai satiekamies. Tā kā Ir tādi, tā kā mēs tādi haļāpčiki uzrodās. Ir tādi? Nu, man bija, kur viens latvietis bija atbraucis uz 2 dienām. Arī bija, un arī tā vienkārši randomā atbrauca un arī viņam parādīja. Viņam vairāk interesēja kaut kādas tur ballītes un tas, ka viņam parādīt kaut ko tādu. Bet, Kartē vienkārši atzīmē Magalufu. Jā, bet tā bija nesezona, tā kā Magalufs jau tur jau tas ir ciets. Bet ar vietējiem tu esi sadraudzējusies? Jā, man ļoti daudz pazīstam vietēji pa pilsētu ejot. Vairāk pazīstu nekā Dobalē tagad ietu cauri. Dobalē nevienu, man liekas, nepazīstu. Bet labi, mēs atbraucam, mums interesē, mēs aizējam uz pludmali. Tev nedēļas laikā vismaz vienu reizi sanāk aiziet uz pludmali? Jā, es tā kā īpaši tagad, ja es strādāju Kalasam Vicente pie pludmales, es pirms vai pēc darba es varu aiziet uz pludmali, jā. Un es arī dzīvoju, būtībā vienmēr es dzīvoju 100-200 metrus no pludmales. Ja es gribu, es varu aiziet no rīta, vakarā, pa nakts vidu var aiziet peldēties, ja gribētu. Kāds vispār vietējiem ir tas dzīves ritms? Pārsvarā brīvdienas ir pirmdienas un lielākās pasēdēšanas un ballītes ir svētdienā. Kā sestdienas, piekdienas ir tāds tikai turistu. Bet tavs tas dienas dzīves ritms no rīta celies, brauc ar riteni uz darbu. Ja man... Beidzās 3 to beidzas darbs. Jā. No 3 līdz, kad tu ej gulēt, ko tu vēl dari? Es aizēju paguļu siestu. Paguļu tradicionālo siestu pēc pusdienām un pēc tam pamostos atkarībā, ko gribās darīt un kāds laiks. Varu arī pirms neiet gulēt siestu, aiziet uz pludmali. Pēc tam jau ir vienalga. Bet ir jau tādi, piezvana tev, piemēram, Dācis, šodien mums ir tur kaut kādā vienā villā, mums tur ir šašlika cepšana, tusiņš, davai laižam. Tieši tā, jā. Tā bieži notiek. Un vispār to šašliku šeit, zini, kas ir šašliks? Tu neesi, piemēram, Angļiem vai vietējiem pateicis, kas ir īsti šašliks, kā viņi uztaisīt? Es mēģināju uztaisīt šašliku. Viņiem nav tāda kultūra pie mājas ārā, tur pagrillēt. Ir, bet īstais šašliks, kas mums ir ar sīpoliem, un tas nav. Viņiem vienkārši gaļu uzmet uz zivs. Jā, tur nav tāds šašliks. Piemēram, mēs ar Anetu vakar runājām, viņa savam draugam ir uztaisījis augsto zupu pagaršot, viņam ļoti garšoja. Tu neesi mēģinājusi kādam šeit vietējiem draugam Latviešu ēdienu iemānīt, pamēģināt? Es īstenībā... Ko viņš saka, ja tu esi? Bet to es varu darīt tikai ziemā, jo tie ēdieni, ko mēs ēdam vasarā, šeit neviens tādu ēdienu neēdīs. Nu labi, bet vasarā augsto zupu, piemēram? Es pati neēdu augsto zupu, tā kā es nemaz negribu nevienam citam iemānīt. Bet ziemā es gatavoju pazīstamam, bija kartupeļu pankūks, es saļaunku vārīju, ko kaut kādi kartupeļu biezeni viņi nemāka, es viņiem esmu mācījusi, kad jau kartu viņiem pārsvarā ar kaut kādiem pulverīšiem uztais. Bet es iemācīju, ka ar pienu vajag sajaukt un sīpoliņu ielikt. Bet kā tev vecāki, tad, kad tu izdomāji visus brauc prom uz Māljoku dzīvot, ko tev vecāki? Kā to uztvēra un kā to pieņēma? Es domāju, ka viņi izlikās, ka viņi ļoti priecīgi, bet Tu vispirms viņiem bolderjāņus iemānīji? Pirmais, ko es teicu, ka es braucu uz pusgadu. Bet tad atklājās, ka tas ir uz gadu. Bet es jau biju šeit, tā kā es jau biju drošībā. Bet, tas tā, protams, priecīgi, es kaut ko vairāk varēšu apskatīt. Viņi varbūt arī priecīgi, ka viņi var atbraukt. Tieši tas bija pirmais. Bet cik tu reizes dienā vai nedēļā, piemēram, sazinies ar saviem radiem? Agrāk es domāju, ka bija biežāk. Bet tagad jau tas dienas ritms un bišķi tā kultūra ir mainīsies un arī vairāk šeit pazīstam un draugi ir, tā kā vairs jau arī sazvanās sestdienās, svētdienā, dzimšanas dienās un kaut kādas tur ziņas. Bet tagad jau arī, es domāju, ir vieglāk. Jā, tāpēc, ka ir aizsūta, man viss kārtībā nosūta bildi. Un viss, tas arī savādāk. Tagad tomēr vecākiem vieglāk, ka viņi redz, kurā brīdī var dzīvē sazināties. Nav tā, ka mamma visu laiku griba mazbērnus.
Viņai jau pietiek. Viņai jau 4 4 jau pagaidām ir. Tā kā. Jau, jā? Nu, tad tu esi tā Es mierīgi vēl vari dzīvot. Vēl kādu brīdi. Bet, es domāju, ka pagaidām man ir tāds brīdis, ja mācīt, es vēl mācos, pilnveidoju spāņu valodu, es gribu arī sev profesionālā ziņā šeit pilnveidot. Tā kā es vēl negatavojos. Kas notiks, bet vēl tam nesteidzos nekam tam līdzīgam. Tikko pabijām La Victoria ragā. Jūs arī redzējāt šos foršos skatus no drona. Un tagad mēs iebraucām Alkūdijas vecpilsētā. Pateikt vienkārši hello, jo mums ir jāsteidzās uz tapām. Leldei atkal gribas ēst. Jā, kaķīti ieraudzīja. Tāda mājās aizjus. Kaķīti. Īstenībā pirmīt braucām garām, domājām, varbūt tām arī nemazām neiebrauksim, bet īstenībā to, ko mēs redzējām, pa mazu stūrīti, kas mums atkal atgādināja kaut kādus viduslaikus un gribās iebraukt arī. Jā, ieskauts tādos mūros biezos. Gribās kaut ko pārskatīties, jo tā viena mazā pilsētiņa, kas līdzīga bija viduslaikiem, mūs baigi iepatikās, iedvesmoja, un tagad visu, kas ir tādā stilā, visu mēs tagad ķersim un skatīsimies, kas mums trāpīsies pa ceļu. Dace teica, ja savāc suņa sūdu, atrodi tabonu 600 eiro. Tā kā, es domāju, vāciet Latvijā aiz saviem sunīšiem, braucat uz šajien un kļūsiet ātri vien bagāti. Veldi saka, ka mums jāmaina esot viesnīca no Magalufas ir jābraucot uz šajieni. Un vakaros jānāk jāpasēž kaut kur centrā kafejnīcā. Viņai te tā iepatikās, viņa teica, es projām nebraukšu. Man uz to Magalufu apakaļ tusiņu pilsētu nedabūs. Iebraucām Alkūdijas vecpilsētā ikā uz 3 minūtēm. Pateikt, sveiki Alkūdijai. Bet mums te tā iepatikās, ka mēs te riņķojam. Un nemazām neskriedam uz mašīnu apakaļ. Jā. Pilnīgi atšķirīga pilsēta nekā mēs tagad dzīvojam, kurā viesnīcā, nekā Magalufa. Un šī pilsētiņa labāk patīk. Jūs jau esat iepazinušies ar Dacu un sapratuši, kā viņa šeit ir nokļuvusi un ko viņa šeit dara. Un tagad viņa mūs ir uzaicinājusi uz vienu brīnišķīgu restorānu, ir pasūtījusi galdiņu, lūk šādā skaistā pludmalē. Mēs ar Leldu peldējāmies tur otrā pusē tam kalnam, un no turienes es lidoju dronu. Bet šeit arī lejā ir tepatām pludmale, un tepatām ir arī šis restorāns, kur mums ir sarunāts galdiņš, un iesim parādīsim, ko mēs šodien pusdienās ēdīsim. Īstenībā tas Maljorkas ēdiens, kāds ir, tas īstenībā ir baigi svaigais un baigi garšīgais. Lūk arī Dace Leldi. Šodien abas tā ir tik traki norunājušās. Un Dace tik traki ir izstāstījis, kā viņš šeit ir nokļuvis un ko viņš šeit dara. Un tagad mums ir pusdienas. Īstenībā tikko es aizgāju projām. Es biju tikai minūti projām, neticēsiet, šie šķīvi bija vēl galīgi pilni atnāca.
meitenes izmanto laiku, lai varētu tajā brīdī, kamēr es esmu prom, lai varētu paēst. Skatieties šīs laimīgās sejas. Cilvēks netic tev. Kā viņi var neticēt? Ja es saku, tad tā ir taisnība, savādāk nebūt. Bet tiešām akal, mums ir brīnišķīgs skats uz jūru, šo brīnišķīgo krāsaino ūdeni ar pilnīgi svaigu ēdienu ar garnelēm, kas ir noteikti, ne, tas nav garneles. Garneles esot te patās izvejotas pa nakti. Jā. Tā mums pateikt. To Lelde atkal jums saka. Es domāju, neticiet Leldei, šitās garneles nāk no Lidl veikala, bet jā, tiešām. Nu, vieta ir fantastiska un labprāt mēs šeit pasēdētu droši vien ilgāk. Ja mums nevajadzētu steigties tālāk uz dažādām interesantām vietām, ko Dāce mums sarūpējas, lai šodien parādītu, viņi saka, līdz pat 12. vakarā viņi mūs vadāšot pa dažādās ekskursijās. Mums 7 jau ir tapas pasākums. Jā. Īstenībā mums šodien ir vēl viena ēšana, jā, mums šodien ļoti daudz visu. Ēdam, padzeramies, noskalojamies, atkal parunājam. Nu, meitenes, kā jums garšoja? Ļoti garšīgi, tiešām svaigi. Tiešām ir svaigi jūras produkti. Es domāju, ka Lelde kā vienmēr melo, viņai vienmēr viss garšo. Jā. Nē, šoreiz tiešām tikai svaigi. Ja atbrauks mājām būs plus 5 kg, teiks, nu kā varēja neēst, ja viss bija tik svaigs. Kura būtu tā sezona, kad tu ieteiktu, piemēram, mums baldījumiem latviešiem braukt uz Maljorku, lai nav... Īstenībā tagad jau arī nav traki, ir īstenībā baigi forši, bet tā saule ir tik spēcīga, ka sadegām ļoti ātri. No kura mēneša līdz kuram ir tā sezona, un kad tu ieteiktu braukt, un varbūt tām, kad arī nebraukt? Es domāju, tas ir atkarībā, ko tu gribi darīt Maljorkā. Jo ir ziemā arī ir, piemēram, ir ļoti visu gadu ir saule, ir kaut kādas lietas brīži, bet ja tu gribi kāpt kalnos vai tu gribi apskatīties ziedošus kokus un kaut ko tam līdzīgi, tad tas ir janvārs, februārs var braukt. Un arī biļetes ir daudz lētākas un marts, aprīlis, mājas, tas būtu priekš velosipēdistiem, kas grib nodarboties ar sportu, protams, arī ziemā. Un vasarā, kā jau visur, ir pludmalē un izbaudīt, nosauļoties un tam līdzīgi. Un tad atkal ir arī pēc oktobra, tad jau ir Ziemassvētki, tad arī skaists laiks ir. Tā kā visu cauri gadu atkarībā, ko grib darīt. Ja grib aktīvi kaut ko darīt, tad var braukt ziemā, pavasarī, un ja grib atpūsties un neko nedarīt un sauļoties, tad tā ir vasara. Ja, piemēram, tagad kāds pēc raidījumā redzēs, ka tu esi šeit, un, piemēram, kāds izdomā braukt uz šito pusi, un viņš tevi grib sazināties, viņš var rakstīt tev Facebookā? Jā, es domāju, ka noteikti. Man nevar atrast tajā latviešu Maljorku grupā. Kā tu teici, esmu aktīvists, un nezinu, kad man jāsaka vārds ir, uzvārds. Mēs ieliksim zem tevis apakšā tavu Facebooku. Jā, protams. Es esmu priecīgi izrādīt, man arī parunāt latviski, jo man vienīgais, kas man sanāk parunāt, latviski, tas ir pa telefonu ar ģimeni. Nākamais, kas brauks, piemēram, uz Maljorku un izdomās braukt pie tevis ciemos, 3 lietas, ko tu gribētu, lai viņš atver? No Latvijas, 3 lietas. Vegetu, majonēzi, brokastu majonēzi un... Zefīrus. Nē. Bet trešo es jau esmu gandrīz jau aizmirst. Ja varētu izcept kotletes pirms braukšanas, un paņemt no mammas. Ja mamma izcept kotletes, un tā varētu tā kā pabraukt caur Dobalai un atvest. Redzējāt, skatītāji, visas 3 lietas tās bija ēdienas. Tā kā pieliekat pilnu čemodānu ar ēdienu. Un brauc ciemos. Braucat ciemos, jā. Bet man arī īstenībā Latvijas balzāmiņi ir apsolīti pāris cilvēkiem par to, ka kaut kādām lietām, ko man palīdzējuši vai kaut ko tā kā. Arī Latvijas balzāmiņas man var 0,5. Bet Latvijas balzāmu tu esi vietējiem parādi. Iedevusi nogaršot, jā, ko viņi saka? Ziemā, jā. Viņi teica, baigi silts palika.
Bet te jau vietējie, ko ņālu, vīnu, sangriju, kaut kādu vēl dzēriens. Viņi dzer tur tādu šnabi, piemēram. Ka tīrajā šnabi dzer. Nu, tā kā normāli latvieši. Gin tonics ir populārāk. Tādus kokteilīšus un tam līdzīgi. Un pēc ēšanas šotiņu ar kaut kādu liķierīti vai piemēram aperitīvu kaut kādu, jā. Ir tāds, vai kaut kad jūs varbūt vēlāk pamēģināsiet pēc ēšanas. Tev bija grūti pēc ēšanas to vienu dienu? Nē, man bija 3 dienas grūti. Labi, 3 dienas, tāpēc, ka tu pēc ēšanas neiedzēri to mazo, ko sauc. Man bija grūti, tāpēc, ka es 4 salus izdzēru. Lielos. Kaut kur ēdā, un pēc tam arī deva šitos. Jā, viņš tāds kā... Stiprus tāds zālīšu piegars. Klausies, no kā tev ar sportu? Izņemot to, ka tu minies uz darbu un apakaļ. Sākumā es baigi aktīvi braucu kalnos un gāju kalnos, skrēju pa trepēm augšā lejā. Tagad jau pludmalītē vairāk un tāds... Klausies, tev kā blondīnei, ne spānietei, cik ir grūti vai viegli šeit iepazīties? Jā, kāda piekrišana? Kāda tev ir... Skrien pakaļ, meta puķēm, sauc uz randiņiem, vispār precēties, taisās vēl kaut kādā. Būtu mums vairākas stundas viņš tā parunā. Bet, varētu pateikt, jā, ir pietiekami pielūdzēji, lai neteiktu vairāk. Bet otru, ka var pateikt, bet spāņu meitenes mani gribētu redzēt, ka eju projām, nekā es nāku. Kā es kaut kur ierastos, mums jau rekurtē. Viņam nepatīk skaistas sievietes. Tāpat kā mums nesen kaut kur bija rakstīts, kaut ātrāk beigtos karš un tās ukraiņu meitenes vairs nebraukt iekšā, jo braukt projām. Jā, savādāk vispār nekad neaprecēšos. Tāpēc spānietis ļoti greizsirdīgas sievietes ir un ļoti... Man varētu pat teikt, man grūti dzīve ar viņām ir. Tāpēc, kad, droši vien draudzenes tev neviena šeit nav. Spāniete nav. Man draugi tev vairāk ir droši vien puiši, jā? Ir man no Dienvidamerikas, no Anglijas, no Vācijas un viena no Amsterdamas ir, bet man nav spāņu. Bet cik reizes ir bijuši tādas reāls iespējas apprecēties? Kad pirmajā randiņā saka vietējais, visi es tevi precu. Tu domā pagājušā nedēļa vai vispār? Skaidrs. Saskaidīt. Es domāju pagājušo nedēļu tikai. Bet, jā. Viss atkarīgs no gredzena. Cik dārgs gredzens. Un no Porsche. Jā. Bet, jā. Īstenībā, ja piemēram tā varētu pagriezt to laiku apakaļ un tagad pateikt, ka tu esi, nezinu, piemēram, sekretāra kaut kādā ļoti labā uzņēmumā Latvijā ar ļoti labu algu, tu iemainītu savu dzīvi pret to, vai tomēr tu labprāt esi šeit Maljorkā, dari to, ko tu dari un neko negribētu arī mainīt? Ko es gribētu? Man bija doma, bija iespēja atgriezties atpakaļ Latvijā, tāpēc, ka man ir darbs un man ir iespējas un ar ģimeni kopā strādāt, bet domājot vien par to, ka es neredzēšu zilo jūru, kalnus un tos pieklājīgos cilvēkus un to valodu es nevarēšu lietot, man kaut kā... Tāpēc šajā sezonā pa ziemu man bija tāds mirklis, ka es domāju, palikt, nepalikt. Tu tomēr saprati, ka tev vilina uz šeit. Jā, kad es biju doma, man gribējās palikt, bet gribējās arī prom. Bet tu daboni tagad, piemēram, savu Džeiku, kaut vai vietējo spāni, tu viņu aizved mājās pie mammas iepazīstini, parādi mūsu dobeli vietējo. Un viņš tik traki iemīl uz dobeli un pasaka, Dāce, es gribu dzīvot dobelē. Vai šķiramies, vai es palieku šeit. Es teiktu, paliec dobelē. Es atradīšu nākamā. Nākamnedēļ. Nākamnedēļ būs cits. Tu vari palikt, dzīvojam ar vecākiem gribiem. Viss ar tevi Viss ir skaidrs, jā. Es domāju, mēs vēl patreiz neatrodamies no Dācis, jo Dācis solīja mūs aizvest uz tapas vakars, ceturtdienu. Šodien tapas vakars esot viņas dzimtajā pilsētā. Jā, dzimtajā Dobelē. Dzimtajā, bet tur, kur viņa dzīvo. Ar vietējiem spāņiem mums būs tapas vakars. Jā, tas pavisam neesot turismā tāds objekts, tas esot tāds tīri vietējais. Tā kā mēs tulītām dosimies uz turieni, lēnu garu,
vēl paskatīsimies, uzlidosim droši vien te padām ar dronu, paskatīsimies, kāda izskatās šī pludmale. Un tad jau redzēs, kā mums tas vakars iegriezīsies alus pēc aliņa. Pirmkārt, tev ir jāstūrē. Jā, Tas ir pirmo reizi Leoni sāk stūrēt dārts, bet viņa līdz šim to vēl nav darījis. Malec ir 5. Mums arī tā ir jāatcerās. Jā. Tas laiva. Tā kā tiekamies Tapas kapuzī. Oh, yeah. Var apskatīties tapas. Var apskatīt, var arī pārēst tapas, jā. Nekad daudz nevar redzēt šeit turistus. Nāk, man liekas, vietējie pēc darba. Un, es pazīstu aptuveni 50–60% cilvēkiem. Ja tie, kas neiet uz pirmo līniju, jo pirmā gādām cenas ir lētākas un nav turisti. Un nav turisti, jā. Cilvēki nāk pēc darba, kaut ko iecert, satiekās, parunājās. Ģimenes, kā visi zina, ka ceturtdienās ir tapas. Tā mēs te sēžam vietējā Maljorkas bārā, baudam tapas, āleņu, baudam vietējo sarunas, noklausamies sarunas. Skaļums ir baigākais. Es domāju, ka jūs arī to visu dzirdat. Un īstenībā ir tā, ka sarunāties ir grūti, bet ir jau pamēģināts nedaudz tapas, un tiešām ir garšīgi. Viņas ir nedaudz āsas tieši tāds, lai prasītos to alu uzdzert. Bet nu labi, netraucēsim jums, lai jūs baigi nesiekalotos pie ekrāniem. Mēs nedaudz uzēdīsim un padzersim alu vietējā Maljorkas bārā. Tiešām bišķi asi, lai prasās vairāk iedzīvot. Var nevar? Jā. Man tas iesmas bija baigi garšīgais. Tas, lai pēc ēšanas nav grūti. Nu ko, liels paldies, ka tu mūs sagaidīji, ka mums parādīji. Paldies. Paldies tev. Paldies, ka atļāvāt parunāt latviski. Jā. Nu tad, es domāju, tiekamies jaunākajās Maljorkas sērijās. Jā. Nākamā sērija bija par bērniem. Par bērniem. Saka, ar bērniem uzbraukt. Jā. Nē, nu varbūt, jā, ja sanāks, tad...